Afganistāna. Pavisam nesen Esedijas Freimanas un aizsardzības ministrijas preses nodaļas vecākā referente, kapteina Sandra Brāla, atgriezāmies no Afganistānas. Tur bija iespēja tikties ar mūsu karavīriem, pabūt klāt viņu ikdienā un uzdevumos. Jau stāstījām, ka arī Jāņus svinējām ar viņiem, pie tam trīs reizes, jo arī Skandināvi, ar kuriem esam kopā jaunā vienībā. Ziemeļvalstu un Baltijas pārējais atbalstu vienībā, tā tad arī Skandināvi atzīmē vasaras saugriežus. Bet šajā raidījumā runāsim ar mūsu kontingenta komandieru pulkvežu leitnantu Reini Baško par jauno vienību un mūsu karavīru uzdevumiem tajā. Uzdevumi ir diezgan būtiski mainījušies nekā bija mums iepriekš. Mēs pārsvarā nodrošinām savu spēku drošību šeit Afganistānā, savu sabiedroto spēku drošību Afganistānā. Neiesaistamies kaujas operācijās kopā ar Afganistānas drošības spēkiem, bet esam gatavi atbalstīt viņu ar tām lietām, kas viņiem pietrūkst. Tās ir? Nu, pārsvarā tā ir medicīna, gaisa atbalsts. Tās divas būtiskākās lietas, kas viņiem trūkst doto brīdi. Vai pašreizējā situācija, īpaši pēc tam, kad lielākā daļa Afganistānas ir atdota pašu afgāņu pārvaldībā, un drošības situācija pašu afgāņu uzraudzībā, vai kaut kas būtiski ir mainījies? Tas ir dažas dienas, bet tomēr. Uz doto brīdī īpaši šīs izmaiņas mēs vēl nejūtam. Afgāņu drošības spēki pašreiz veic mazas operācijas, tajos reģionos, kuras vairāk ir nemiernieki, viņi tiek paši galā. Un, jebkurā gadījumā mēs esam gatavi viņiem palīdzēt, ja viņi mūs to prasīs, bet mēs mēģinām viņiem stāstīt to, ka jums ir jābūt saimniekiem savā zemē. Lūdzu, plānojiet paši savas operācijas pēc gada. Aizsavu spēku šeit vairs nebūs, un jums pašiem būs jāstrādā šeit. Es esmu dzirdējis tādu viedokli, ka afgāņi sajūtot, ka drīz vien viņiem pašiem būs pilnībā jāatbild par situāciju viņu valstī, ka viņi ir gatavi to darīt, viņi tīri tā, nu, gan psiholoģiski, gan arī militārā spēka ziņā pārņem patiešām varu un pat vairs negrib, ka tik daudz Eiropas vai pasaules spēku viņus atbalsta, NATO spēki. To tā arī varētu teikt, bet jebkurā gadījumā viņi redz, ka mēs esam blakus. Mums ir dažas lietas, kas viņiem nav, un viņi mazliet tā izlaižās. Viņi ļoti bieži pasitās mūsu virzienā, pasaka, varbūt jūs tomēr nāksiet ar mums pirmajās līnijās, kam cīnīties, kamēr esat šeit. Bet nu šoreiz mums ir cita uzdevuma. Mūsu uzdevums ir atbalstīt viņus no aizmugures, tā varētu teikt. Viņiem pašiem jātiek galā ar visu. Tā nav tāda neliela, nu, tāda austrumu viltība vai austrumu gudrība, ko viņi liek? Protams, tā ir viņa gudrība, tāpēc mēs ļoti intensīvi sekojam līdz viņu plānošanas procesiem. Padomdevēja vienības, kas iet ārā no Ziemeļu Baltijas atbalsta vienības, viņi skatās, kā notiek plānošanas procesi, viņi pamāca to. Plānojiet tā, lai viss būtu saprotams, visiem būtu skaidrs, kur jūs uzbruksiet, ar kādiem spēkiem uzbruksiet, un tad mēs varēsim pieslēgties, ja jūs netiksiet galā. Vai šobrīd Latvijas spēki ir pietiekami tiem uzdevumiem, kurus jums deleģē Ziemeļvalstis un tātad mūsu šī jaunā kopīgā vienība? Uz doto brīdi, jā. Mēs varam manevrēt ar saviem spēkiem. Vienai vienībai dot vienu uzdevumu, paralēli otram vadam iedot otru uzdevumu. Mēs tiekam galā. Mums nav tā rīcības brīvība, mums vēl ir. Mūsu spēki ir izvietoti divās bāzēs, un šobrīd mēs redzējām pirms nepilnas stundas, pirms pavisam neilga laika, viena no mūsu vienībām aizbrauca uz diezgan attālu rajonu. Kā tas notiek? Kā ir šī dzīve divās bāzēs un dažādi uzdevumi? Es domāju, karavīri neiekrīt vienmuļā rutīnā, viņiem ir kustība. Viena vienība šeit nodrošina ātro reaģēšanu, tātad viņi uz nedēļu atbrauc šeit, pēc nedēļas viņi nomainās, atgriežas atpakaļ otrā bāzē. Un tāpat tās visu plānošana galvenokārt notiek šīnī bāzē. Un es neredzu īpaši liels sarežģījums, lai mēs nevarētu tikt ar visiem uzdevumiem galā, jo ja pareizi plānos, pareizi menedžēs resursus, tad visu uzdevumus var veikt. Vai šādi uzdevumi, ka mūsu karavīri izbrauc aptuveni 100 km no pamat bāzes, no šīs vietas, vai tas nav tā, ka tas ir ļoti bīstami?
uz doto brīdi mēs izvērtējam visus bīstamības faktors. Ja mēs jūtam, kad ir bīstam, mēs pieprasam papildus spēkus, gaisa atbalstu, pieprasam mūsu uzdevumu veikšanai. Tāpat tās mums visu laiku dodas līdz mediķu vienība. Mēs esam sagatavoti visiem šiem bīstamiem uzdevumiem. Mēs zinām, ka šeit ir gaisa atbalstu kontrolieru vienība arī no Latvijas. Un vai tas ir tiešām tā? Par to es gribēju jautāt, ka šie helikopteri, šis gaisa atbalsts gadījumā, ja kas, ja mūsu puiši ir izbraukuši ārpus bāzes, vai tas tiešām ir tā, ka viņi saņems šo palīdzību? Kā jūs pats kā komandieris domājat? Jā, viņi saņems to palīdzību, jo prioritāte ir mūsu karavīri. Līdz ko mūsu karavīri nonāk briesmās, tad visi iespējami resursi tiek virzīti mūsu karavīru drošībai. Sadarbībā ar vēl nerunājot par ziemeļvalstīm, bet mūsu gaisa atbalsta kontrolieri, jeb JTAC, kā viņus sauc, ar kādiem spēkiem ir viņi strādā? Tie ir amerikāņi, kas? Komandu pakļautības ķēdē mēs pieprasām augstāk stāvošai vadībai, kas mums ir nepieciešams atbalstam, un tad jau augstāk stāvošā vadība izvērtē, vai pietiek ar tiem resursiem, kas piemēram ziemeļu reģionā ir, vai piesaistīt no Kabulas, no ASAF štāba līmeņa resursi, lai palīdzētu mums. Kā veidojās sadarbība un kāda ir tā saskarsme starp Ziemeļvalstīm un Baltijas valstīm šī jaunā vienība? Sākums bija viens uz otru skatījās vairāk, uz ko mēs esam spējīgi, bet pēc pirmajām divām nedēļām, pēc pirmām operācijām kopējām sapratu, ka ir jāakceptē vienam otrs, jāakceptē viņa procedūras, jārespektē citu vienību karavīri, un tā tikai ir iespējams veikt šos uzdevumus. Uz doto brīdi mēs esam akceptēti. Es pat varētu teikt, mēs esam mums ir laba karavīriem labāka sagatavotība nekā mūsu kolēģiem. Un uz mūsu karavīru profesionalitāti rēķinās arī vietējie komandieri šeit. Nedaudz jums būs jāatbild diplomātiski uz manu nākamo jautājumu, bet tomēr es tādu gribētu aicāt jums. Kas ir tas, kas būtu nepieciešams mūsu karavīriem labākai saskarsmei ar Ziemeļvalstu karavīriem? Nevajag baidīties runāt ar viņiem. Iet kontaktā, draudzēties. Pamazām es redzu, ka sāk veidoties šādas attiecības vakarā pēc uzdevuma. Cilvēki satiekās, izrunājās, kopējās sacensībās piedalās. Tā rodas kontakts, tā viens otru vairāk iepazīst un sadarbība labāk uzreiz paliek. Un ja es jautātu to no otras puses, tad kas būtu nepieciešams Ziemeļu valstīm varbūt labot attiecībās ar mums vai papildināt attiecībās ar mums? Es domāju, lielām valstīm ir liela valsta ambīcijas, viņiem vajadzētu reizēm nolaisties normāli cilvēku līmenī un paskatīties vienādā līmenī uz apkārtējiem karavīriem. Jo katrai nācijai savi plusi, savi mīnusi, bet mēs esam spiest darboties, ka četras nācijas esam spiest darboties kā viena vienība, tāpēc mums jārespektē un jāadaptējās pie tiem apstākļiem, pie kādiem mēs esam. Kopumā, ja es jūs lūgtu izvērtēt, tad ko jūs teikt par mūsu sadarbību ar Ziemeļvalstīm? Kāda tā ir? Nu, tā pēc baļu sistēmas vai kaut kā tā? Es domāju, uzdevumu veikšanā mums 10 balls. Nav nekāda problēma. Viņi zina, uz ko mēs esam spējīgi, mēs zinām, uz ko viņi ir spējīgi. Mēs miksētu vienību vai dažādas vienības komplektējam uzdevumu veikšanai. Kāds no citu valstu vai mūsu valstu komandieris ir operācijas komandieris. Viņš ir spējīgs veikt uzdevumus ar dažādu vai citu valstu karavīriem bez problēmām. Uz doto brīdi mēs esam viena vienība, tā varētu teikt. Ir tā, ka viena jūsu ģimenes daļa noteikti ir Latvijā šobrīd, otra jūsu ģimenes daļa ir šobrīd Afganistānā. Kas ir tas, ko jūs gribētu novēlēt savējiem tiem, kas atrodas Līgā, Rīgā, Latvijā? Es domāju, uzticēties mums vairāk, neklausīties ziņās, kas notiek pa visu Afganistānu, uzticēties, ko mēs stāstam. Un kā es teicu, arī instruktors skolas personālam, braucot uz misiju, es teicu, nedaram muļķības, viss būs labi. Un tad es šo jautājumu gribētu pagriezt no otras puses. Kas ir tas, ko, ja jūs būtu šobrīd mājās, kas būtu tas, ko jūs novēlētu sev tuvam cilvēkam, kurš šobrīd atrodas Afganistānā?
veiksmi. Ir vajadzīga veiksmi, pārējais ir. Pārējiem esam gatavoti. Labi, paldies!